saimniekiem, makšķirniecām. Šodien ir svētdiena, bišķi pūš vējiņš. Izskatās, ka varētu arī dabūt ar pārkunu negaisu, bet vēlni patupēt ir. Un tad šodien mēs ar Aigaru sākumu aizbraukšam uz Rīgas centru, kur vakardien noslēdzās Latvijas čempionāts spinningošanā no krasta. Džeki tika pie smukiem asariem. Un gribas aizbraukt pamēģināt no lai apspastīties ekvalitē, kas tur notiek. Un pēc tam vakar noslēgsim ķīvs ar audu dzīvo. Kā mums ies, skatoties video. Izcietām zem tilta, braucām meklēt asarītu tālāk, pēc tam pa centru. Mums laivā ir 12 makšķeres, tik daudz dzīves mēs neizvilkām. Bet, nu jā, dabūjām pāris kontaktus, bet nu nekas nopietnis, tāpēc metām mieru spinningiem. Dabūjām mailīti, tagad atbraucām uz ķīršsaru, mēģināsim līdz saula rietam, tik pie kāda mēra zandarta. Gribas kaut ko garšīgu uz mājām aizvest. Nu, cerams, ka būs. Pamanī nevajadzētu būt, ka viņš kaut ko sajūta. O, ir vēl. Ied. Smuk, ied. Vīķīti nostrādāja. Diezgan palielu uzliku. Nu, vēl gluži nevar teikt, ka nostrādāja. Nu, bet paņem, tu paņēmi. Ir. Labs? Ļoti labs. Taču noteikti vajag. Vai, kaut kā samazinājās pēkšķi. Palika mazāks vēl kaut kā. Jā. Kaut kā kas kas ander. Zandart. Mēriņš ir, jā. Mēriņš ir. Forši. Sākums beidzu. Pēc tik ilgā stundām pa tukšo dabūjām kaut ko. Viņš tā normāli agresīvi ņēmis no vīķis, vai nekas nav palicis vāru. Nāķi sarka nav lūpiņā. Kur pēc alkos redz, ka iet vēl prom. Galvenais, lai neprādās kaut kur pielēs. Ne, pagaid, pagaid vēl bišķi. Esmu bišķi par fiksu, gribi visu izdarīt. Tas nepacietīgs. Ko viņš jau te pat atnāk? Jā. Tas ir, es saku, pielēs jau parādīja. Dublis numur 2. Būs novažošana numur 2, vai neredzēju copas brīdis, tikai redz, ka man iet alkot prom. Es laikam cirtīju. Pagaidi bišķiņ. Viņš iet vēl. Nu, palaidz ar auklu vai vēl. Viņš jau iet. Nu, ar roku pati, lai viņš nejūtas. Un tā, lai tu saproti, viņš kaut kur pa labi tev velk. Viņš nevar tik ilgi gaidīt, man jācer. pagaidi bišķiņ. Nu, viņi varbūt kaut kur parādās pliņš, vienīgi tur saulē neko nevar redzēt. O, labs? Nē, kaut kas ir, jā. Seču kvaigi? Nu, iesmēls. Bet nav tur nekas. Vēr arī, man liekas, nevēlas sečuk. Bet zils ir. Strašuks.
Mazums! Nu! Apsveic! Fēn, fēn! Nekāties! Smuks mēra žanīts! Jā, kaut kāds piesnieks! Tas stāstīts baigi daudz. Daudzos video gan lielajā lomā, gan par CELPLV, bet tāpat tās mēs saņemam katru reizi daudz jautājumus. Kāda ir sistēma uz dzīvo CELPLV, jo tad no īsi pāris vārdos, jo tur kādiem vajag rakstiet privāti atbildēšu. Kāti? Pilnīgi nav no svara. Šitais man vispār ir pirmais kāds, ko es pasaules nav dzīvē nopirkt. Garumu es iesaku 2,40 līdz 2,70. Tests. Var droši būt kaut kāds liels, tas nav tik būtiski, jo kāds smagums attiecīgi arī nav svarīgs, jo tas kāds rokās nav jātur. Šim konkrēti ir tests līdz 40 grami, garums 2,40–2,70, copējam 3,5 metros, tāpēc vajag slīdošo plūdiņu. Spole ar pīto auklu, auklā iekšā ir slīdošais mezgls. Attiecīgi noregulējam tā, lai pludiņš, lai smiņas stāv uz grunas, pludiņš kuļ, lai viņu vējuši nenasprojām. Un, nu jā, pītā aukla, pludiņš, es iesaku slaidus formas, 10 grami ir ideāls celtspēja, jo tad maila viņu nevar izkustināt. Tālāk slīdošais svins, 8 grami, griezulītis. Un florkarbona pavada, 70 cm, 0,28. Un tad tālāk ir viens žuburs. Šis konkrēti ir owner, 1,0 izmērs, ja nemaldos. Foršs izmēra āķis, kurš, nu, teiksim, pasargā arī no tā, ka zanards viņu mazāk jūt un attiecīgi retāk spļaus ārā. Un tas arī viss. Maili tātad es lieku virsū cauri abām lūpām. Un pa nāsi ārā. Tādā veidā viņa maksimāli ilgi paliek dzīva. Un jā, un tātad spolē iekšā ir slīdošais svins, kas ir arī uzsietis no florkarbona auklas. Viņam, ko redzēt, ir jāatstāj tādas ūsas. Jo tad tas nozīmē to, ka viņš brīvi izskries cauri gredzeniem. Ja tur mēs liksim silikona stoperi, tad visdrīzāk iemetienā silikona stopers pret gredzenu atdursies un maila vienkārši aizlidos projām un ar to arī izbeigsies. Nu, šitādi gudrīši arī ir. Es mēdzu nobraukt ar pašu laivu un ar vienu nereiķināties. Jā, tas ir īstenībā kaut kāds absurds. Es nesaprotu, kādu kultūru mēs vispār uz ūdeņiem varam runāt. Ja... Lai mums tā laivas tur mums ir, es nezinu, metri 30–40. Otrā pusē ir pilnīgi brīvs ēdars, tur nav neviena. Nu, līdz pašam krāsam kilometrs, nu, tik brauc, dārdies, dari, ko tu gribi, nu, bļā viens. Nu, ir jāizbrauc obligāts cauri laivā pilnā gaitā. Es tieši biju iemēs pludiņu, viņš nobrauc ar pašu pludiņu. Nu, vēl drusiņu viņam būtu pilna dzenskrūva manēju auklu, man sačikarēts vakars. Nu, veči... Tomēr, nu tik domā, ko mēs darām, mēs ūdeņus dalām visi, zvejnieki, makšķirnieki, atpūtnieki, bet kaut kādai kultūrai ir jābūt sādāk, nu mēs taču nekur tālu netiksim. Sviest! Aigaram trešais dublis uz tā paša kāta, tajā pašā vietā. Tajā pašā vietā un ritīgi smuki iet pludiņ. Kaut kā viņš tur lēkā tā būs vai nu līda, ka tā grūs pateikt. Rautiņa laikam bija. Ko paskatīsimies. Stājās redzēs. Tev vēl daudz laika sačikarēties. Uli, mierīgi. Kaut kur viņš uz laivu nāk. Jā, o, smuki iedeva. Droši vien kamerā neredzēs. Vienīgi piezūmot varēs kaut kā. Tas viņš tur baigi uz vietas ņēmas, tas baigi aizdomīgais. Pēc tāda normāla zandarta neizskatās. Līdekām gan tāpat nekdarīt.
O, nu tad tagad... Oj. Smuši aizgāja, nu. Vajag? Nē. Tāpat kā pagājušais, nē? Nē, šeitās vispār man liekas rastars. Tā izcās, jā, ka viņš tur tā tirinās. Nē, žāds. Lūk zemēriņš, jā. Zemēriņš. Jā, bet smuki lūpiņā. Es cūdās forši atbrīvos. Nu, atdod. Čau. Bye. Nu ko, aigaram copa. Pirmā copa uz sēkļa. Jā, otra pusi beidzot. Kā izstās, kad zivtiņi ir uznākusi bišķi augšā. Un blakus lāja vasarīšas iecēluši. Pāris ir tikko arī smuku zandartu dabūja. Nu, pastīsimies, kas tu būs. Ko, laikam jādod mirsūt? Vai kur malas prom? Nu, tu dod. Ah, sajūtu un viss. Viss ties arī diezgan labs bija. Nu, tas tādi labi pret viņu apsitās. Nu, ko, laikam šodien zvaigzni. Vēl viena iespēja ailītei nopūdelēt. Pielikt vēl vienu čeksī. Tu vajag redzēt. Jā, tikai mēs neredzam ne pludiņu, ne kur viņš iet vai neiet. Vai kaut varbūt... kur iet alkohol arī, bet uz kurieni nevar saprast ar to sauli, jā. Tikpat labi, viņš ir jau zim laivas kaut kur. Cerams, ka nē. Ā, jā, īstenībā tās dzīves, kas nāk virsū laivā, tās ir visgrūtāk dabūt. Nē, nav viņš kaut kur tur, nekur iet sānie. RRS skriem diezgan. Jā. Labi. Nu, tikai nesičakarējies. Nu, tad jau obuļi, jā. Tā būs jāibri. Kā spinningo, jo gribas no treiz piecirs, es nevaru tikai gaidīt. Nu, tagad jau var. Pagaidi. A tagad? A tagad? Pagaidi, pišķi. Viņš jau kaut kur jau ir spinning, kur? Nu, labi, nu mēģini. Neizklausījās pārējā. Ko es tev varu pateikt? O, viņš jau līdzīgi pa labi ir aizgājis. Nav. Mums ir bažas, ka varētu copināties, beigt ātrāk nekā plānots. Mums tur aiz muguras ir viens baigais skaistuls. Varavīgs dar tikko bija redzam, kā kaut kur tur aiz mežparku liež lavi. Jā, kamēr mēs gaidām, būs lietas vai nebūs, es īsti pastāstīšu par vietas izvēli. Kā izvēlēties vietu, kur ķert zandartus. Mēs esam Ķīšu ezerā. Mēs šoreiz stāvam, dziļums mums ir 3,5 metri. Bet blakus ir stāva kants, kur aiziet dziļums 15 metri. Un zandarts, viņš vakar pusē nāks no dziļuma augšā uz kanti baroties. Kā jau nakts plēsēs. Un attiecīgi priekšā ir mūsējās mailas. Ja teiksim, mēs... Tas nav attiecinājums tikai uz dzīvo, tas ir attiecinājums čīks, dropšots, tieši tāpatās. Pieņemsim daudz Daugavā, Lielupē. Zandarts vispār pieejas pie paša krasta, pie lēpenēm, pie kants. Un tur var ļoti veiksmīgi viņi ķert ar wobleri. Un tagad arī jaunajā jūlijā žurnālā ir raksts no Elvija par tieši zandarts ķeršanu ar wobleriem. Sīki, smalki, ejošākie mānekļi, pasniegšanas tehnika. Tā kā to visu varēsiet izlasīt. Un ja mēs gribam, teiksim, pa dienu zandartu ķert, tad to veiksmīgāk ir darīt tieši dziļumā. Arī var viņš uzstāvēt blakus kantī, bet nu, viņš būs nolīdzis nostākt. Un tad, attiecīgi, ja gribam ķert ar dzīvo, tad ir jādomā, kā esmu dabūt kaut kādos metros astoņos. Nu, tas ir tāds... īsā tāda versija, kur, teiksim, Daugavā pa sēkļiem tieši tāpatās var braukt, mēģināt mest ārā enkuru vakarā un mēģināt sagaidīt to viņu nācienu augšā. Protams, ne visur tas strādā, ne visur, ne uz visiem sēkļiem viņš līdīs ārā. Tas, protams, ir eksperimentu jautājums, bet nu, tas ir tāds princips, kā atrast, kā vismaz sāk meklēt. Thank you.
Pagāja apmēram minūte. Agri un nākamā copa. Kāpēc tik ātri? Ir? Jā. Vajag? Tas kā vajag. Vajag ar šo sapsikojās un piecirt uzreiz. Nu, ir mērs? Ir mērs. Nebūs. Nē, nav jā. Bet nu labi, iesmās tāpat. Zemās šoreiz. Nu, bet atkal labi, ka lūpu kakti. Jā, jā. Pracīgas par ātru viņu piecirt. Jā, jā. Ritīgi vakara aktivitāte. Aigaram atkal aiziet. Kad varēs šķirst? Nu, vēl nē. Bet līdzīgi copa, tā kā manējiem. Tāds lēns gājiens, bet tāds konstants. Nu, principā, es nezinu, man var jau būt. Nu, viņam foršs gājiens vajadzētu būt, ka viņš viņu paņēmis normāli. Bet nav liels. Sasars vispār nav. Asars. Piekam maziņš. Pirmais asarītīs! Nu, ko tas izdomāja? Ko tas izdomāja, es uznāk kopā ar zandartiem pabalvēt skans. Iedok naigulītas labāk. Kaut kāda aktivitāte. Re, kur mums fona kaimiņi tikko dabūja ar zemmēru pēc mana zemmēra un re, kur Arvim iet šoti. Bet nāk tieši visu laivai. Jā. Būs sirēna vai nebūs? Tāds ir jautājums. Sečku. Līdaka? Nā. Oh, yes! Labs? Mhm. Šitais pēc jūrnieki izskatās. Jā, gaišais. Au. Labs. Smūks, apsveic. Pietiek šodien. Mēs kāds tikā pie zivīm. Video sanāks arī droši vien diezgan sakarīgs. Aizmugurē te ir pilna varavīksne. Juglā var redzēt, ka tur visi balti, ka tur nāk balta siena lejā. Mēs melcam krastā ar sausām kājām kamerā. Kā paldies, ka skatījāties. Nospiešiet subscribe, lai esat pirmie, kas tiek pie mūsu video. Un lasiet lielo lomu, abonējiet. Tiekamies žurnālā un tiekamies pie ūdeņiem. Čau!